Pelnušķīte pazaudējusi savu kurpīti. Pamāte ir ļoti dusmīga, tāpēc neļaus Pelnušķītei iet uz Ziemassvētku balli, kamēr grīdas nebūs izbērstas un putekļi noslaucīti. Pelnušķītei vēl jāatrod princis, kas viņu pavadīs. Pelnušķīte, atšķirībā no pamātes sarežotajām pusmāsām, bija ļoti nelaimīga. Pusmāsas tikai apsmēja un aprunāja Rušķīti. Un lika viņai darīt visnetīrākos darbus, bet pašas laida luni. Māsas dabūja visu, ko vēlējās, bet Pelnušķīte ēda vien melnu maizi un rūgšpienu, ko viņai piegādāja kaķītis no dzirnavām. Vienīgais gardums viņai bija pārpaliki no semuškām, melnajām sēkliņām, kuras katru vakaru grauza viņas pusmāsas. Pelnušķītes dzīve nebūtu tik draņķīga, ja nebūtu ļaunā pamāte un tās pusmāsas. Tungojot tautas melodijas, viņas krāmēja jaunākos Cosmopolitan žurnālus lādē. Jautro dusu pārtrauc Pelnušķītes klusēš šņukst. Kurš mani ņems uz balli, es esmu tik neglīta? Lai mierinātu sevi, viņa sāka dziedāt uzmundrinošu dziesmiņu pati sev. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. I'm beautiful. Paklusē un ej tīrīt to grīdu. Kāpēc viss ir vienos putekļos? Lai spīd un laistās. Mēs skatītas. Pamāte ar savām meitām sakliekušas uz Pelnušķīti, aiziet skatīties ugunsgrēku. Pelnušķīte paņēmusi grābekli, izgāja laukās sagrābt egļu skujas. Svaigajā gaisā, kur maitāja viņas pašas nepatīkamā smaka, viņa pārdomāja savu nelaimīgo dzīvi. Te pēkšņi viņas funktierēšanu pārtrauca klusa, pazīstama melodija. Tā kļuva arvien skaļāka un skaļāka. Vai tu esi mans princis? Nē, dārgumi, tas esi sprīdīts. Es meklēju laimi. Tu man pēc laimes neizskaties. Tieši to brīdi Pelnušķītes bēdīgo brīdi, neilgo raudāšanu, atkal pārtrauca kāda mūzika. Viss likās kā filmā. Tas bija Harijs Poters. Pienācis klāt Pelnušķītei un mērķēdams viņai tieši starp acīm iesaucās. Работа un par statu. Pelnušķīte pacēlus savas lielās slapjās acis pret Hariju, jautāja. Vai tu esi mans princis? Harijs pastiep roku savas slotas virzienā un izmisīgi centās to pacelt. Slotum šurpum. Pēc pāris neveiksmīgiem mēģinājumiem viņš vienkārši paķēra slotu, uzlec uz tās un milzīgā ātrumā aizgulēja prom. Pelnušķīte nu jau raudāja pilnā rīklē. Visbeidzot, no meža spožas gaismas apspīdēts uz balta zirga izjāja princis. Nokāpis no zirga, viņš no kabatas izvilka kurpīti un iesaucās. Dod man savu slēdo kājiņu.
Izrādās, kurbīte princesei nederēja kā uzliet. Tā bija nedaudz par mazu. Princis, nelaimīgi iemīlējies, jau no pirmā acu skatiena devās prom. Pelnšīte vairs necerējusi ieraudzīt savu īsto princi, kas vedīs viņu uz balli, pamanīja mežmalā sarkangalvīti. Tā laimīgi deju solīt tecēja uz Pelnšītes pusi. O, sarkangalvīti, ko tu meklē? Sveika, Pelnšīte. Es meklēju kādu, ar kuru iet uz balli, bet neviena nav. Pelnšīte mirklīti padomājusi, izteica piedāvāju. Klau, varbūt ejam uz balli kopā, arī man nav partnera. Meitenes mirklīti apspriedušās nolēma, ka šos Ziemassvētkus nosvinēs kā nāks un uz balli ies kopā. Ziemassvētki ir prieka un cerību laiks. Šajos svētkos neviens nepaliek vientuļš. Arī Pelnšīte ir atradusi kompāniju ballē un iespējams arī savu mīlestību. Viņas abas dzīvoja ilgi un laimīgi.